Jo pavisam drīz pēc neilga brīža šeit Meža parka lielajā estrādē pulcēsies teju 60 tūkstoši cilvēku, gandrīz kā dziesmas svētkos, lai būtu liecinieki prāta vētras tūras lielajam noslēguma šovam. Lai nodrošinātu skārdu bungu tūri aiz prāta vētras puišiem stāv vismaz 300 cilvēku liela komanda. Neskatoties uz dažādiem apstākļiem koncertūras laikā lielo karstumu un spēcīgām lietusgāzēm, grupas menedžmenta vadītāja Aija Aušskāpa ir gandarīta par tehnisko un organizatorisko spēju veiksmīgi pārvarēt visas grūtības. Pēc Lietuvām Daugavpils koncertā bija bažas, kas notiks ar tehniku. Tomēr apzinoties, ka skatuvei nav jumta, laicīgi tik meklēti risinājumi pasargāt skatuves aprīkojumu. Šeit var redzēt, ka katram lukturim apkārt ir tāda plēves, tāda cepurīta, kas pasargā lukturus no lietus gadījumā. Un pašai grupai ir jumtiņš, kas arī viņus pasargā. Par paveikto komanda vārda tiešākajā nozīmē gatavu par visu atbildīgo grupas menedžeri nēsāt uz rokām. Vēl jau mēs nesakam hop, jo vēl jāpārlēc Meža parkam. Kamēr tiek veikti pēdējie tehniskie uzlabojumi, mums rodas izdevība aplūkot Meža parka estrādes skatītāja laukumu no prāta vētra puišu skatu punkta. Viņi paši gan atzīst, ka pirms lielā notikuma ir uztraukušies. Uztraukums ir un kņud un kut un tā ir vienmēr un tas ir dīvaini, ka tieši noslēgums vienmēr ir tā uztraukuma sajūta, tomēr kaut kā viņi sakāpinās. Kaut gan visi viņi ir ļoti vērienīgi pasākumi un ar ļoti daudz cilvēkiem, it kā ko mums vairs uztraukties, jo Jelgavā pie 30 tūkstoši cilvēkiem un mēs spēlējam un izkārtījā, bet te vienmēr laikam šī vieta, laikam arī tas, kad šogad pēdējais šajā tūrē mēs esam saucamo programmu mazliet koriģējuši tūras gaitā. Šobrīd viņi ir izkristalizējusies. Tāpat mums Meža parkā būs tomēr visvairāk viesi no visiem koncertiem. Mūsu ieteikums, protams, maksimāli izdomāt, kāds būtu veids, kā varat ierasties bez automašīnas uz Meža parku, jo ritens, kājas, tie, kas dzīvo no tramvajas, pamatu pamats. Grupas prāta vētras skārdu bungu tūras noslēgums Meža parka lielajā estrādē sāksies ar īpašo viesu, grupu Sudden Lights un The Royal Concept iesildošajiem koncertiem. Bet prāta vētra uz skatuves kāps 2021. Līdz ar šo koncertu pasākumu lielajā Meža parka estrādē tiks pārtraukts šogad. Tiks nojauktas šīs koka konstrukcijas un sāksies darbi pie estrādes otrā atjaunošanas posma. Līga Gaigala, Edgars Bite, Latvijas televīzija.